Kad mēs domājam par skaistām vecumdienām, diez vai pirmais, kas mums ienāk prātā, ir pansionāts. Tomēr mēs demokrātiskā sabiedrībā esam izdomājuši, ka pansionāts ir labs risinājums. Bet vai tiešām tas tā ir? Un kuram tad tas ir vairāk vajadzīgs? Senioriem vai jaunajiem strādājošajiem? Tas mūsu šodienas Zilonas studijā. Un par šo tematu vecumdienām pansionātiem aprūpes centriem uz sarunu esmu aicinājis un man studijā pievienojušies Agnes Bērziņa, aprūpes centra cilvēks vadītāji, kas ar senioriem un viņa aprūpes strādā dienā. Un pie mums studijā šodien arī Atis Leiņš, Latvijas politiķis, bijušais Latvijas ārpolitikas institūta vadītājs, bijis arī Saeimas deputāts. Un pieredzējis un dzīvojis dažādās valstīs, un tas būs kaut kas tāds, ko mēs labprāt gribēsim dzirdēt, šo te pieredzi no dažādajām valstīm, gan Amerika, gan Austrālija, gan Zviedrija, tā kā būs man šeit ļoti interesanta saruna, bet sāksim ar pašu mājām. Un tais pašu mājās, kad mēs domājam par vecumdienām, es nezinu, kad bija pirmā reize, kad es to dzirdēju, bet man šeit ļoti agri, nu, ka visiem vajag mājās ragavas, jo vecumdienās seniori ir jāved uz mežu. Es nevaru, vai tas ir joks, vai tā ir kaut kāda pasaka, no kā tas viss ir sācies, bet tas tā ir, un līdzīga aina ir arī mūsu literatūrā un kīno, tie paši Indrāni un Limuzīns Jāņa naktskrāsā, kur pa vidu šiem tad dažādajiem aprēķiniem un drāmām nenoslēpt bija arī doma par to, ka Mirtans un šie sirmie vecākai, ko tad viņi? Viņi jau veci, neko nesaprot, un mēs jaunie izdomāsim un tiksim galā. Bet ja mēs paskatāmies uz to atbildības sajūtu, tad, lai arī cik maz būtu tas dzīvoklis, ļoti bieži cilvēki izvēlas šo senioru ņem pie savas mājās un rūpēties. Un tas nekas, ka ir jau trīs bērni, vīrs un varbūt vīra māte, bet arī savu mammu gribas tur aprūpēt un to dzīvot. Agnes, tu saskaries ikdienā ar cilvēkiem. Tev arī šādas dilemmas ir bijušas, kur tu esi dzirdējis, kur cilvēki saka, nu, mēs gribētu pie sevis. Mēs nezinām, vai esam pārliecināti, ka jūs aprūpes centrs ir tā īstā vieta. Jā, ir ļoti daudz cilvēku Latvijā, kas vēlās šobrīd aprūpēt savu piederīgo mājās. Jo viņi uzskata, ka tas varbūt tas labākais, ko viņi var nodrošināt. Bet strādājot un vadot aprūpes centru, var teikt, ka katru dienu esmu sastapusies ar vairākiem zvaniem, un tie ir aptuveni 2 līdz 6 zvaniem dienā, kad zvana cilvēki un stāsta savu bēdu stāstu. Kas ir noticies? Vai mājās, ne mājās, bet tajā momentā cilvēks atrodas slimnīcā, jo viņš ir cietis, piemēram, insultu, jā, tas... Un piederīgiem tiek pateikts, ka pēc 2-3 dienām cilvēks būs izrakstīts no slimnīcā. Un ko lai daram, ar ko lai iesākam? Tā kā, jā, labprāt ņemtu mājās, bet mēs nemākam, mēs nezinām, mēs neesam profesionāļi, ko lai dara. Ir arī tādi, kur uzreiz pasaka, nē, mēs neņemsim, jā, un kādas ir iespējas vispār Latvijā, un vai jūs varat sniegt mums vispār kaut kādu informāciju. Proti tās problēmas, tās ir pašaprūpes problēmas, ka cilvēks nespēja rūpēties par sevim. Vai viņš spēja daļēji rūpēties? Tās būtu tās reizes, kad cilvēks visbiežāk vēršas pie jums, ja kad viņš saprot, ka tas seniors, viņš viens pats nespēja tikt galā, un tad viņš uzdod savu jautājumu, šis te viņa bērns, vai es varu veltīt laiku vai zināšanas tam? Jā, pārsvarā tas tā arī ir. Bet pie jums iespēja ir cilvēkā uz brīdi atstāt. Es pareizi saprotu, nu ne tā, ka visu laiku es mūžu mājas, bet ko tas nozīmē? Mēs esam arī, mēs sniedzam tādu pakalpojumu, kamēr cilvēks, nu labi, ņemsim atkal to pašu insultu, jā, viņš pārcieš insultu, piederīgais paliek guļošs uz gultas, nu ko darīt, jā? Jāved mājās, protams, ir nepieciešams speciālais aprīkojums. Tas sākot ar gultu, sākot ar skapīti, sākot ar podkrēslu, sākot ar ratiņkrēslu, jā, nu tas viss nav iespējams. Nu, ja iedomājamies standarta dzīvokli, vai nekāds ir Latvijas daudz dzīvokļu mājā, tepat netālu mūsu rajonā Purciemā, nu neko no tā mēs nevarēsim nodrošināt. Jā, un tad, protams, nu mēs esam tie, kuri nodrošina
to var teikt, pacientu izmitināšanu aprūpu uz to laiku, kam ir piederīgi, ja saprot, ko viņi var. Vai jāuztais remonts mājās, jāpārbūvē māja, vai pietiek tikai, kas iekārtot istabu, kur būs tā pati funkcionālā gulta. Vai varbūt tomēr nē, dod laiku cilvēkam pārdomāt, vai viņi vispār spēj šo cilvēku paņemt mājās un aprūpēt, vai būs, kas viņam būs klāt, vai tās būs 3 stundas, vai tās būs 8 stundas, vai tas būs visas 24 stundas diennaktī. Tas ir tāds jauns pakalpojums veids Latvijā, vai tādi vienmēr ir bijuši un vienkārši par to skaļi nav runāts? Nē, man liekas, ka cik es zinu, ka tādu pakalpojumu nav, jo kādreiz arī vēl gadus 10 atpakaļ pacientus turēja slimnīcā ilgāku laiku, ja, kamēr piederīgiem arī bija dota tā iespēja izvēlēties, ja, ko viņi darīs, šobrīd tādas iespējas nav. Tās ir 5, 6, nu, ilgākais 10 dienas, kad pacientam piederīgiem pasaka lūdzu, paņemat mājās, jo mēs esam visu izdarījuši. Ja mēs runājam pa slimnīcu, ja, mēs esam izārstējuši, tālāk ir tikai aprūpe. Kā jūs to darat, tās ir jūsu problēmas. Mm. Kā jau es pieminēju, tev ir pieredze, tātad Amerika, Austrālija, Zviedrija, tādas valsts, kurām varbūt mēs skatāmies kā uz piemēriem, vai šajā jautājumā seniori un mūža nogalu, mēs arī varam teikt, ka tur ir kaut kādi labi piemēri un uz to skatām? Ir ļoti labi piemēri, bet var arī pieminēt Latviju, jo es, kad biju Saeimas deputāts, arī ciemojos aprūpes namos Jelgavā, piemēram. Bet kur lai sāk, es varu vienkārši ātri pateikt, ka Austrālijā pie Melbournes ir latviešu ciemats, saucās The Latvian Village, kur vecīši vienkārši skat, ka viņi vairs, viņiem grūti vieniem pašiem dzīvot. Viņi arī grib kompāniju, pārējos latviešus, nekur tālu nevar braukt. Un ļoti labi strādā. Nu, tagad pārstarā tur ir austrālieši, jo mūsu vecākā paudze jau ir aizgājis. Jā. Tad austrāļi dzīvo latviešu ciematiņā? Arī viņi, jā. Tos laid iekšā pēc tam, ka latvieši devās citu pasaulē. Tad ļoti laba vieta ir Anglijā Straumēni. Es tur esmu bijis vairāk kārt. Es esmu ticies ar saviem draugu vecākiem tur. Viņiem ļoti patīk. Istabs tur ir mēbelēts. Tu var pats savu istabu un visu savus mēbeles atvest. Tur notiek koncerti, tur notiek sarīkojumi. Nu, brīnišķīgi vienkārši. Bet nu, Ņujorkā es varu pateikt tā, jūs varbūt esat Ginta Grūpa filmu redzējuši, dokumentālo filmu par veciem latviešiem, kas vairs nespēja sev aprūpēt. Viņus ieliek 7 stāvu mājā, nu tā kā šitās mājas šeit purciemā, 11 stāvu vai ne. Nu, diezgan briesmīgi. Garš koridors un katram savu istabiņu. Nu, dzīvo nutanī viens pats, jā. Un droši vien tur nav izeja ārā un tev būs parks, visticam, aktivēr. Nav, nu, New York, nu. New Yorkā, jā, skaties uz taksometriem braucošiem. Bet, ja skatās filmus, tā kā Midsummer slēkavības, jā. Nu, tur jau Anglijā it kā, nu, tie, kas var atļauties. Nu, brīnišķīgi viņam. Tur ir, tā ir kā, tas atļaušanās stāsts. Tā kā spā. Kā skatās šajās kultūrās attaunotās pieredzes uz šīm cieņpilnajām vecumdienām? Ko viņi saprot? Nu, ko saprot Austrālijā cieņpilnas vecumdienas? Ko saprot Amerikā vai Zviedrijā? Nē, nu, tiem mēs paši latvieši. Nu, es jau tad nepiedalījos, bet viņi vienkārši saka, mums vajag viena cilvēka. Mēs pat rimda gribēja Latvijā, Rīgā, lai kaut kur Latvijā izveidot aprūpes centru. Jo te atnāk vienam, diviem pensionāriem atgriezties, vai ne, vienam ir diezgan grūts kaut kur Rīgā dzīvot, bet nesanāca. Bet vienkārši to, lai cilvēki būtu atkal kopā, nejustos vientuļi. Tas ir tas, kas ir svarīgi, bet tas ir, tavuprāt, atšķirīgs no kultūrām šita vientulības sajūta, vai tas visiem ir viens cilvēks negrib? Bet, ziniet, tur ir arī daudz, kas, kā jau kundze te pieminēja, cik veseli tie cilvēki. Pensionāri, cik spējīgi ir tā jaunā paudze rūpēties par viņiem. Un jau arī pieminēju, ja cilvēks ir ciets, insulti, ja, bet viņš ir ļaunākais. Un es pazīstu cilvēks Amerikā, ja, kur vīrs dabūjis Parkinson vai demens, ārkārtīgi bīstams situācija. Var nodedzināt māju, viņš var nabaks nezinu, ko viņš dar. A ko tad darīt? Ja? Un tu nevar par viņu rūpēties. Es varu teikt no savas personīgā viedokļa, ja, ka es esmu sieva, es nevaru iedomāties, ka man sievas māte sūtīt prom uz aprūpsnām, ka viņa palika veca, viņa palika slimi, jā. Un mēs viņu turējām mājās, un mums ir liela māja, divstā māja. Jā. Viss bija labi, jā, skaidrs prāts, viskas, bet bija jārūpējās, nu, man sieva to darīja, jā. Bet bija tās zināšanas atjot tas, ko Agnes ir teicis? Nē, nu viņa mana sieva ir ārsti, jā. Bet, ziniet, nu, kur tā var dzīvē, es gribu uzsvērt vienu lietu.
kas ir liels trūkums Latvijā. Proti, viss bija labi, mēs varējām, bet viņai bija ļoti liels sāpes. Ar ko darīt? Mēs morfī pamēģin, tad tu nonāksi sarakstos. Aha. Tā ir Agnes, jā? Un tad vēl ir, par ko mēs Saimā debatējām, jā? Marihuānas medicīna. Mm-hmm. Dievs pasarga. Tad mēs kļūstam sarakstos un esam nu, narkomāņi. Jūs meklējāt tādas risinājumus? Nu, man jau teica, nemaz nemēģināt. Viņi jau zina šito sarakstu. Šobrīd, protams, tāda situācija nav. Tas ir vēl, nu, var teikt, tie kādi, kad 10 gadi atpakaļ tā bija. Šobrīd atsāpinoša terapija darbojās, nu, var teikt, pasaules mērogā, jā, mm-hmm. ka ir iespējas dabūt, ļoti jā. Dažādas iespējas. Jā, pat esmu sastapusies, uzsākot darbu aprūpes centrā 7 gadus atpakaļ, kad pacienta piederīgais atnesa narkotiku, nu, narkotisko līdzekli, lai atsāpinātu pacientu, un, bet viņš to kastīti ar ampulām neatdeva kādas nu, minūtes trīs un sešas reizes atkārtoja. Obligāti katru ampulu jums ir jāatdod atpakaļ, jo daktars neiedos man nākošu ampulu, kamēr nebūs nodotas tukšas ampulas. Tas ir ģimenes ārsts. Ja, bet tas ir tā kā, nelegāls kaut kas apakšā tajā stāstā, vai? Nē, nu ir, protams, ir narkotikas lietošanas procedūra, ja, un protams, tas ir stingra uzskaite. Mm-hmm. Un tā Latvijā mums ir, bet, nu, ģimenes ārsti lielāko ties, nu, viņi baidījās, jā, viņi baidījās izrakstīt pacientam narkotisko līdzekli, a ja, nu, viņš noies, nu, kaut kur citur. Tagad šī problēma, nu, varētu teikt, salīdzinoši ar tiem 7 gadiem atpakaļ, nu, viņa ir daudz labāka, daudz drošāka, bet tomēr vēl ir vecuma gājuma ģimenes ārsti, kuri reāli pieprasa gandrīz atskaitīties pa katru injekciju un neizprot, ka citreiz tās injekcijas, nu, viņa nevar būt viena injekcija diennaktī, ja? Viņas var būt arī 20 injekcijas diennaktī. Ja? Nu re, kādas negaidītas problēmas mums šajā sarunā parādījās un vēl daudz citu piemēru mūs sagaida šodienas raidījumā par tiem pēc reklāmas pauzes, kad klausīsimies cilvēku izvēles un cilvēku pieredzes. Tiekamies pēc brīža. Esiet sveicināti TV3 skatītāji, šis ir saruna raidījums Zilons studijā, un šodien Zilons, ko mēs apspriežam, ir vecumdienas. Skaistas vecumdienas, bet vecumdienas, kas reizēm ir jāpavada aprūpes centrā, un cilvēku izvēles sūtīt savus vecākus uz aprūpes centru vai ne. Pie manas studijā šodien Agnes Bērziņa aprūpes centra cilvēks vadītāji, Atis Leiņš, Latvijas politiķis, un studijā mums pievienojas arī Antonijs Kopa, biedrības Ascendum valdes priekšsēdētāja, un tiem, kas nezina, biedrības Ascendum vieno idejas un cilvēkus, kas veido empātisku, izglītotu un pilsonisku aktīvu sabiedrību, un viens no šādiem aktīvās un pilsoniskās sabiedrības projektiem un iniciatīvām jums ir bijis tieši ar šādu tematu, par kur mēs šodien runājam, kurā jūs 20 brīvprātīgos 4 mēnešu periodā sūtījāt uz Rūjienu senioru māju, lai veidot savstarpēju bagātinošas attiecības ar centra iemītniekiem. Mums Antoni ir viens no jūsu brīvprātīgās meitenes stāstiem. Paklausīsimies, ko viņi no tā atceras. Paši seniori, tie, ar kuriem man izveidojās ciešākas attiecības un ar kuriem sanāca vairāk parunāties, bija ļoti laimīgi būt tur, kas bija tāds man pārsteigums. Jā, bija kāda kundze, kas teica, ka tas ir, nu, ka viņa nekad nav bijusi tik laimīga kaut kur nu, dzīvojot, ka viņai tur ir jāsava istaba, kurā viņa visu ir iekārtojas, kā viņa vēlas, un ka viņai... Nu jā, ka viņi tiešām to uztver par savām mājām un ka par viņu tik labi rūpējas un ka viņai tiešām tur, jā, ka tas ir tāds nu, ļoti liela laime, ka viņi ir tur. Un jā, man šķiet, ka varbūt kaut kāds tāds, kas viņus varbūt nomāca. Un mani pārsteidza tas, ka es daudziem prasot, vai viņiem tur ir draugi, vai kas ir viņu draugi, vai arī nu, šķiet, ka viņi savā starpā komunicē. Nu, kad tad, vai tad jūs uztverat varbūt viens otru kā tādu
brāli sev vai māsu vai nu tuvu draudzeni, un tad daudz teica, ka nē, ka viņiem šeit nav tādu tuvu draugu. Un tas man šķita pārsteidzoši. Un, bet jā, ka mēs kā brīvprātīgie braucot, es jūtu, ka viņi mums uzticās un stāsta ļoti daudzas lietas, ko šķiet, ka viņi nevar pārunāt ar citiem cilvēkiem, kas tur dzīvo. Antonī, tas, kas man iezīmējās no Rebekas, šis te, es biju pārsteigta, cik viņi tur ir laimīgi. Vai tas arī bija tā projekta mērķis? Nē, noteikti nē. Lai gan zinām, daļa patiesības tur ir. Projekta mērķis bija droši vien izglītot nu, pašiem sevi, gan mums kā projekta organizātori, gan brīvprātīgos, nu, par mūsu nākotni. Jo nu, vecumdienas, ja paveicās, ir mūsu nākotne. Jūs redzat mani. Man ir 80. Tas, nu, teiksim, primārais mērķis bija saprast, kādā veidā mēs varam neatstumt noteikti sabiedrības daļu un atbrīvoties no aizspriedumiem par to, ko nozīmē vispār vecs cilvēks. Jo mūsu sabiedrībā, un es domāju, ka tas ir ne tikai mūsējā, nu, ir tāda tendence, ka mēs gribam vecumdienas kaut kā novākt no mūsu redzes. Mēs par viņām nedomājam, vai mēs domājam, ka mēs būsim kāds 80 gados, nāksim uz televīzijas raidījumu. Es domāju, ka es nekad nepalikšu vecs, bet tu redziet, es esmu. Bet tomēr ir. Bet tas tiešām, nu, bet man tas šis te vārds pārsteigums, tas ir tāds mīs, mēs runājam par to, ka viņi tur nonāk un viņi visi tur nelaimīgi, jo viņi ir aizstumti. Agnes, tomēr ir galva tā nav? Ne. Tu var teikt, ka tie cilvēki, kas nonāk pie tevs, viņi tiešām ir laimīgi. Lielākā daļa, jā. Viņi jūtās aprūpēti, viņi jūtās apčubināti, viņi jūtās, ka viņi var katrā mirklī saņemt to palīdzību, atbalstu. Ir bijušas situācijas, ka nu, pienāk brīdis sakarā to, ka mēs esam privāti aprūpes centrs, ka piederīgie atrod, piemēram, vietiņu kaut kādā citā centrā vai tomēr izlem ņemt to mammu vai tēti mājās un negrib. Pacienti pretojās, jā, viņi saka, bet man šeit patīk, es gribu šeit dzīvot, man viss esmu pieredzis pie personāla, esmu pieredzis pie apstākļiem, man viss ir labi. Ka viss notiks. Bet tad otrs šis faktors, šie draugi, cik svarīgi ir, jo tu teici, latvietim tajā Austrālijā ir svarīgi, ka viņš ir ar citu latvieti, ka ir šis te kopīgais kaut kas. Es varu tikai labu teikt, un tas ir ļoti svarīgi. Jo mums pat ģimenes draugi no tīpīšu laikiem Vācijā, ka viņi tur kļuva vecāki, viņi bija drusku vecāki par mani, ja? Ka viņi tur nonāca, viņi bija ļoti laimīgi. Rakstīja man vēstules, viņi saka, labāk nevar būt. Pat bija latvieši medmās vai aprūpētājs no Latvijas, kas tur brauc, viņiem maksāja, protams, labāk augu Austrālijā nekā Latvijā. Un viņi bija tik priecīgi, ka atbrauc īsti latviešu cilvēku, kas māk ļoti labu latviešu runāt. Es varu par to un, kultūru. Un viņi bija laimīgi, ļoti laimīgi. Kā jūs panākt, lai viņš nejūtas vientuļš tur? Nu, pirmais, jā, Covids ir daudz mums tos ierobežojums devis, jā, bet nu, tāpat tās, varbūt tas bonus, ka mūsu centriņš atrodas Rīgas centrā. Bieži vien tas ir tiešām piederīgi uzskata, ka jā, jebkurā mirklī var atbraukt, braucot uz darbu vai no darba vai kaut savas pusdienas laikā jāatbraukt. Tikpat mums ir, nu, šobrīd viņš ir nedaudz ierobežots, bet mums nav tā, ka, piemēram, mēs nelaižam jā, draugus, piederīgus, radus. Var jebkurā mirklī apmeklēt savus piederīgos. Mums, protams, arī ir istabiņas, dažāda komfortabilitātes, tā teikt. Jā. Labi, tie ir tie skaistie piemēri, bet, diemžēl, nu, tad, kad mēs domājam par aprūpes centriem, pansionātiem, bieži vien nāk kaut kādi prātā, un arī ziņu virsrakstos mēs redzam tādus bēdīgos, arī mums padalījās kāda sieviete ar anonīmu pieredzi, kā gāja viņai ar viņas mammu. Mamma dzīvoja ar mums kopā 30 gadus. Beidzamie 10 gadi viņa bija aprūpējama. Mēs sapratām, ka vienkārši vairs nav nekādas izējas, jo paši bijām izdeguši, psiholoģiski pilnīgi jau nervozi un vairs nekādi. Un
skatoties, ko darīt, mēs sākām domāt, tas ir kaut kur gadi 4 pirms mammas aiziešanas, sākām domāt par aprūpes centru, uz ko mūs mudināja arī tuvinieki, respektīvi bērni. Mamma pārdzīvoja ļoti ievietošanu aprūpes centrā, kā viņa pati kādreiz pa dzīvi teica nabagmājā. Pagāja tieši trīs mēneši un apciemojot kārtējo reizi māmu viņas vārta dienā, mēs konstatējām, ka viss viņas ķermenītes aizmugures daļa ir ar izgulējumiem. Reanimācijas nodaļā ārsti darīja visu iespējamo, lai viņai palīdzētu, bet 4. Dienā no rīta mamma aizgāja, ja vien tas ir iespējams, lūdzu, nevediet savus tuviniekus uz aprūpes centriem. Viņi sabrūk jau no tā vien, ka viņi tur ir aizvesti. Vismaz tie, kur ir pie pilnīgi vesela saprāta, apziņas un atmiņas. Ati, tu runāji par savu pieredzi un sievas māti, ko jūs turējāt mājā. Vai šāds piemērs bija tas, kas mudināja pašiem rūpēties? Nē. Tas vienkārši man un sievai neienāca prātā, ka māti kaut kur aizvest. Viņa gribēja pie mums. Viņai tur bija ļoti labi, mums bija sunīši, mums bija īsta māja, viņai bija savu istabu. Nu, vispār prātā neienāca kaut kur vest. Bet jūs pat neapstrēdāt tādu versiju? Nu, nē. Savu absolūti. Dzīve, savas lietas? Tas bija kaut kas galīgs svešs, kas mums neeksistē mūsu pasaulē. Antonija, vai šādi piemēri arī bija kaut kas tāds, par ko domājāt, ar tiem jauniešiem runājāt, nu, dzirdējāt? Mēs sākām sadarboties uzreiz ar Rūjienu senioru māju. Ko vada Jānis Roze. Mums viņi ieteica kā cilvēku, kurš jau uzņem brīvprātīgos, un mēs sapratām, ka mums būs tur lielāka atsaucība. Un, ņemot vērā to, ka mēs neesam biedrība, kas nodarbojas specifiski ar sociālām problēmām, drīzāk tieši ar pilsonisko sabiedrību un kultūru, tad mēs izvēlējāmies attiecīgi iet tur, kur jau mūs ir gatavi uzņemt. Un tas ir tāds ļoti labs piemērs par to, kā vispār sociālās aprūpes nams var darboties. Nu, skaidrs, ka durvis var vaļā tas un saka, jā, nāciet, jā, kur ir viss kārtībā. Nu, jā, skaisti, bet mums bija šī projekta ietvaros arī apmācības brīvprātīgo. Un tur mums šīs lekcijas pasniedz Āna Žabicka, antropoloģi, kas specifiski pēta vecumdienas un ir vairāk savu zinātniskos darbus rakstījusi, dzīvojas uz vietas arī pansionātos. Un, nu, tā kā no šī man ir skaidrs, ka situācija ir ļoti dažāda, dažādās vietās, un nevar cerēt, ka visur būs vienāda laba, bet vienlaiks tas nenozīmē, ka visur notiek šādi te ļoti traģiski gadījumi. Ja? Aprūpes nama ir ļoti dažāda, un tas ir noteikti atkarīgs no ļoti dažādiem apstākļiem. Bet kā no šim te bērnam? Viņš zird šādas piemērs. Neviens mēs nekad negribam novēlēt. Ne sev, ne saviem vecākiem kaut kam tādam iet cauri un kaut ko tādu piedzīvot. Tajā pašā laikā mēs zinām Latvijas sabiedrību, mēs zinām iespēju, cik viņa pelna, kur viņa dzīvo. Un tas seniors ir kaut kā. Ko darīt, kā rīkoties, kā pieņemt kaut kādas lēmumus? Es noteikti neesmu speciālists, lai atbildētu uz šo jautājumu, jo mēs vairāk skatāmies ilgtermiņā, kā mēs varam mainīt sabiedrības domu un arī šādā veidā varbūt uzlabojot sistēmu, lai tad, kad teiksim, tā paaudze, kas šobrīd ir spēka gados, bet vairs nav spēka gados, nenonāk, teiksim, tādā bēdīgā situācijā, kas arī nav obligāti saistīts tik tādu dramatisku situāciju, kur cilvēks fiziski sabrūk pēc nonākšanas sociālās aprūpes namā, bet vienkārši tā pati vientulība vai es nezinu, cik daudz sociālās aprūpes nama ir atvērta brīvprātīgiem, kas ļoti būtiski var uzlabot klientu dzīvi un īstenībā tā ir tāda apusēji palīdzoša miedarbība, kas ir laba gan senioriem, gan brīvprātīgiem, kuri varbūt tās var aizdomāties par dzīvi no mazliet citas perspektīvas. Bet vai tu pārmestu cilvēkam, kurš saka,
Es savus vecākus sūtīšu uz Nē, nevar, aprūpes. Protams, pārmest, jo es jau teicu, veselība ļoti svarīgs. Gan tiem bērniem, vai viņi ir spējīgi, tas ir viens ļoti svarīgi. Un arī tiem vecākiem, viņu vecākiem, kā es jau minēju, demens un Parkinsons ir drausmīgas slimības, ja, un ar to neviens netiek galā. Un arī šizofrēnija un tādas lietas, ja, bet arī, kā kundze teica, nu, ka ir bijis insults un tad īsti nezinu, kā apieties. Ja. Es zinu cilvēks, kas paliek, ja, un viņas sievas pa viņiem rūpējās, ja, bet nu, tā kā nu, vienu pa draugu, ja, un pēc šādi tad arī viņiem jāpalīdz, jāizbrauc un jāpanunājas. Un tā, tā kā tas ir tie apstākļi, ļoti atkarīgi no apstākļiem. Un viens interesants piemērs mums ir arī no vēl kāda anonīma jauna vīrieša, kurš ar saviem vecākiem jau ir izrunājis par to, kas tad notiks nākotnē. Manā ģimenē vecs cilvēku kopšanu uzņēmās mans tēvs, kurš kopa savu māti, manu omi. Un tas bija gadiem ilgi. Sākumā tur bija veselības problēmas parastās, bet fiziskās, bet tad arī demence parādījās un progresēja diezgan strauji. Un mans tēvs strādāja darbā un tad vakaros un pa dienām brīvos brīžos bija jāaprūpē man māti, un beigās jau vispār viņi nestaigāja neko. Un pārējā ģimene vienkārši nesakot viens otram, bet nu, cerēja, ka tas ātrāk beigsies. Jo šo gadu laikā nu, mans tēvs šķiet gan fiziski, gan mentāli novecojis maz par 10 gadiem. Pēc šī notikuma ar vecākiem izrunājām, ka ja pienāks tāda vai līdzīga situācija mūsu dzīvēs, kad viņiem būs nepieciešama palīdzība ikdienas kopšanā vai kāda slimība, tad tiks izmantots aprūpes iespējas, ticamāk pansionāts. Tā kā, nu, es esmu diezgan skaidri definējis, ka es neiešu savu senču pēdās un neturpināšu laukos iesāktās tradīcijas, ka vecāki obligāti ir jāaprūpē līdz nāves gultai. Komentārs nebija anonīms. Viss kārtībā, tas, ko jūs redzējāt, tam tā arī vajadzēja būt. Paldies Jānim par viņu dalīšanos. Dzirdot to sautīgi, Jānis ir izlēmis neupurēt savas dienas vecākā aprūpe. Skat, ka jā. Ka tas ir sautīgi. Jā, un protams, nu galvenais, kas arī tika pieminēts, ka atrast ģimenē laiku, apsēsties pie apaļā galda un izrunāt, ko grib tas seniors, ko spējs tas bērns viņam palīdzēt. Vai tas būs fiziska palīdzība, vai tā būs finansiāla palīdzība. Un tad, jā, nu, pieņemt lēmumu, Kā tas notiks turpmāk. Ja piederīgie vēlās atrasties tādā centrā, protams, jau varbūt laicīgi arī meklēt šādu iespēju. Ja nē, tad atkal arī var būt jau sākt kaut kādas apmācības vai vērot, kaut kādu literatūru lasīt, kaut ko, kā tas notiek. Jo, nu, pateikšu godīgi, es personīgi negribētu, lai par manim rūpētos mani bērni, tad, kad es nonākšu, es nezinu, guļošā stāvokli vai būs nepieciešama aprūpe pilnīga, jo es uzskatu, ka bērniem ir jādzīvo sava dzīve, viņam jārūpēs par saviem bērniem. Un ja viņi man nodrošinās drošu vidu, kur mani aprūpē speciālisti, jo es varbūt zinu, ko tas nozīmē, ko nozīmē guļoša cilvēka aprūpe, Tad es pateikšu tikai paldies saviem bērniem. Ati, tu esi pretējās domās. Nē, es faktiski, aktuāli, es faktiski pazīstu vienu ģimeni pie Melbunas, kur ir tieši šitā situācija. Es pazīstu meitu mātei un es pazīstu māti, ja? Un tā meita ir zaudējusi savu dzīvi. Rūpējoties par māti, bet viņa arī nedod prom, viņa aprūpas namā. Lai gan, kad Austrālija tomēr ir arī tā sociālā palīdzība, ka nāk vienreiz nedēļā vai divreiz nedēļā, lai māti nu, parūpieties par viņu. Bet viņai vairs nav dzīves. Neliksim te punktu, pieliksim komatu, jo šis Jā. Ir temats, kur es gribēšu paturpināt, bet paturpināsim par šo izvēlu un šādām sarunām pēc reklāmas pauzes Zilons studijā.
Esiet sveicināti TV3 skatītāji. Šis ir sarunu raidījums Zilonis studijā. Un šodien mēs runājam par vecumdienām. Par to, kā būt vecumdienās. Un reizēm to lēmumu nepieņemam mēs paši vecumdienās, bet gan mūsu bērni. Par to mēs sākām runāt un paturpināsim. Un šodien studijā man ir viesi Agnes Bērziņa aprūpes centra cilvēks vadītāji, Atis Leiņš, Latvijas politiķis un Antoni Bi. Tad to kādreiz zaudēju vai tad to man šeit ja vienreiz politiķis, tad uz mūžu politiķis? Nē, tāds lietas nav. Nē, tāds nav. Un Antonijs Kopa, biedrības ascendum valdes priekšsēdētāji. Iesākām mēs pirms reklāmas pauzes runāt par sarunu, kas ir notikusi ģimenēs, bet man šeit ļoti maz ģimenēs ir bijusi saruna, kur apsēžas bērns un ar vecākiem izrunā, kā tad būs tas brīdis, ja būs jāpieņem lēmums, aprūpes nams vai dzīvoklis Antonī. Strādājot ar tiem jauniešiem, kas bija brīvprātīgie, vai tur parādījās arī šāds temats? Un kāds jaunietis teica, es tagad pēc šī projekta iešu runāt ar saviem vecākiem un teikšu, nebaidieties, es jūs ielikšu aprūpes namā, bet būs forši. Jums patiks? Pirmkārt, mūsu brīvprātīgie nebija tikai jaunieši, mums bija ļoti dažādi vecuma cilvēki, arī pusmūžā. Tieši šāda kaut kāda interakcija par to, ka tagad es jūtos atvieglot, jo es zinu, ka aprūpes nams ir lieliska vieta, tā nē, jo... Mēs īstenībā tieši otrādi iedziļinājāmies un pētījāmies visas tās teiksim, sarežģītās situācijas ētiski un arī praktiski, kas rodās tad, kad ir jāpieņem lēmumu par cilvēku aprūpu vai sociālās aprūpes namā. Ko jūs izsicinājāt? Nav vienkārši atbilžu. No. Un tās ir ļoti privātas izvēles cilvēkiem un es domāju, neviens nevar pateikt priekšā, kā rīkoties pareizāk. Īpaši ņemot vērā to, ka arī situācijas ir atšķirīgas un, teiksim, bērniem ir ļoti dažādas attiecības ar vecākiem. Varbūt, ka nav bijis iespējas, piemēram, izrunāt šādu situāciju, vai tu vēlētos nonākt. Es teiksim, nevaru iedomāties, es pavisam godīgi atzīšos apsēdināt savus vecākus pie galda un teikt, tagad runāsim par, ko, par to, ko es arī jums darīšu. Jau tas pats fakts, ka es viņiem pateikšu, ko es arī jums darīšu. Un varbūt šis raidījums pamudinās ģimenes sarunāties par to kā iztālojas vecumdienas. Vai nav tā, ka tas cilvēks nonāk pie jums, ka viņš jūtas tomēr kaut kā labi, viss skaisti ir aprūpētāji, fantastisks istabiņas, bet ka tu tomēr esi atteicies no tā savu vecāku. Viņš tā kā nedaudz aizstums projām. Viņš man bērnībā visu laiku, es mainu tagad savam bērnam pampers visu laiku un rūpējos un arī upurēju kaut kādu savu daļas dzīves noteikti, lai viņu aprūpētu. Un viņš vienā brīdī izdomāja, nē. Es gribu savu dzīvi. Nu, es neteiktu tā tieši redzot, kādos apstākļos ir viņa mamma vai tētis. Ja, viņi jūtās droši, viņi jūtās arī fiziski atvieglot, kā es jau minēju. Un viņi zina, ka arī jebkurā mirklī paliks tam piederīgam slikti. Vai, nedod Dievs, viņš tur izdomās kaut ko darīt, iecelties un pats kaut kādas, varbūt, vajadzības nokārtot, ka viņš būs pieskatīts. Jā, agri vai vēli, arī mēs esam centrs, kurš neuzņem pacientus uz visu atlikušo mūžu. Ja? Mums ir izvēle. Gribi 10 dienas, gribi mēnesi, gribi varbūt pusgads ir nepieciešams. Un arī ir izvēle. Jā, bijuši gadījumi, kad piederīgie apskatās, izvērtē, pamācās, saprot. Arī viņu piederīgais bišķiņ, tas stāvoklis uzlabojas un viņš pats izprot, ko viņš var darīt pats un kad viņš nevar darīt pats. Mm-hmm. Un tad jā, tad paņem mājās un tad turpina dzīvot, jo jau gan viena puse zina, kas tas svarīgākais ir viņu pašaprūpē, un otra puse zina. Mm-hmm. Parunāsim par darbiniekiem, jo žurnāls ir veido rakstu neredzamie cilvēki, kur apmeklējot dažādas aprūpes namus, ieguva atziņas gan no iemītniekiem, gan arī darbiniekiem. Un rakstā aprūpes nama rauda vadītāja Dace Randoch saka, ka tā. Atkal mūs nomētās ar dubļiem, atnāciet un pastrādājiet dienu, tad redzēsiet. Attumā ir galva, tu arī esi saskāries ar to darbinieku problēmu? Es, kā biju saimā, jā. Protams, es nebiju sociālajā lietu komisijā, jā. Bet, mēs viens otru pazīstam un dzirdam, ja? Un es, kā es teicu, arī apraukāju drusku Latviju, ja? Ir tiešām, kā tas saka, ir ļoti dažādi, ja? Ir tiešām dažādi, vai ne?
ir cilvēki, kas ir vairāk rocīja, piemēram, Jelgavai Ozolniekos, kur es biju vairākas reizes. Ja, tur cilvēki bija četri vienā istabā, kam nebija tās rocības, tikai savu pensiju, ja, vai par nekāds, nezinu. Tad bija divi vienā istabā, un pat bija viens. Ja. Un tur staigāt no istabas uz istabu, tur neko tādu nejūt, ka būtu kaut kas draks. Ja. Jo pa viņiem tiešām rūpējās. Un ir cilvēki, kas nevar, nu, pa kuriem ir jārūpējās, varbūt tiešām cilvēki, kas ir, kam, kuriem tas būtu amats. Ja. Mm. Tā kā es nevaru es spriest. Varam runāt par darbinieku trūkumu, par šādu aprūpētāju Protams. Problēmu? Sākot ar mediķiem, ar aprūpētājiem, nu, vismaz šobrīd tā situācija ir uzlabojusies. Jo tāda, kā aprūpētais profesija arī Latvijā nav sena, mm-hmm. jā, jo kādreiz tie bija, nu, var teikt, brīvprātīgi cilvēki, kuri gāja uz centriem vai kuri reāli palikuši bez darba un citas iespējas viņam nebija, bija jāiet, jārūpējas pa citiem, lai atkal nodrošinātu dzīvi un to pašu ēdienu saviem bērniem. Bet tagad, jā, tagad ir cilvēki, kuri izvēlās un šo amatu pa savu profesiju strādā, palīdz, un viņi tiešām jūt to, ka viņi to var, viņi grib to darīt, bet darbinieku trūkst. Mm. It īpaši ar izglītību, ja, kuri ir izgājuši apmācības kursu, viņi ir ļoti pieprasīti. Antonī, vai mums sabiedrībai trūks tāda izpratne un iecietība pret šiem cilvēkiem? Kas pret kuriem? Šā? Pret aprūpētājiem? Kas aprūpētājiem, jā, un mēs sakam, nu, tu tur paskaties, neizdarīji savu darbu, viņam tur 20 cilvēku jāaprūpē. Domāju, ka mums trūks iecietības un izpratnes. Vispār visiem vienam pret otru, ne tikai specifiski par cilvēkiem, kas strādā aprūpas namos vai, es nezinu, skolotājiem, policistiem, politiķiem. Es domāju, ka mēs visi varētu būt ieguvēji, nu, spētu mazliet labvēlīgāk palūkoties uz dažādu citu cilvēku dzīvi un viņu darbu, un padomāt par to, kā īstenībā mēs varam arī parūpēties par tiem, kas rūpējas par mums. Un cik daudz es zinu, tiešām neesmu eksperts, es saprotu, ka tā ir ļoti izplatīta nu, problēma, tā totāla izdegšana cilvēkiem, kas strādā Jā. Aprūpas namos, jo ļoti namos. Daudz darba, tas ir emocionāli smags darbs, ja, un tas atbalsts, kas savukārt Nu, viņiem tiek piedāvāts vai drīzāk nē, protams, atstāja iespēju arī uz klientiem, kur vienkārši varbūt nu, nav spēja, nevar saņemt tādu aprūpu, kādu viņi būtu pelnījuši. Ko mēs gribētu redzēt? Ko tu gribētu redzēt? Apbraukājot, redzot Austrāliju, Ameriku, fantastisks aprūpas centrs. Nē, pagaidu, visur šitās pašas problēmas. Jā, bet mēs dzīvojam tādā skaistā nākotnē, pieņemsim, kurā viss notiek tā, kā tam jānotiek. Kam būtu jābūt tādā labā aprūpas centrs? Lielākais jautājums visā Eiropā un pat Amerikā, jo tas baby booms, ja, kas bija pēc kara, ja, kad viss bagātī patērētāji sabiedrība, nu tagad vairs bērns netais, piedošana, ja, un vairs nav arī cilvēku jebkurā valstī, kas var rūpēties par vecāko cilvēku paudzi. Man atbildes uz to nav, bet ir viena lieta skaidra, ja, ka mums veselībā ir jādod naudas vairāk, jo visvarīgākie cilvēki ārsti, ja, es runāju sievas vārdā, ja, viņi ātri izdeg, jo pārliek daudz jāstrādā. Mums ir daži piemēri no Amerikas un arī viena plānota aprūpas centra Dānijā aprūpas ciemats. Paskatīsimies, kā viņi tur ir to skaisti uzzīmējuši. Kā tas varētu izskatīties, tāds Dānijas arī piemērs. Tai videi tur ir tā nozīme. Mēs varam runāt, nu, ka tāds ciemats varētu būt labs risinājums. Nevis tā kā tas Ņujorkā jāliekam mājā. Bet, videi tā... svarīgi, tas to es straumēnos. 100 punkti. Cilvēki tur bija laimīgi. Tikai tajā vidē, jā? Jums ir sajūta, ka ja jūs būtu ārpus Rīgas centra, varbūt, ka tas būtu skaistāk? Būtu. Nu, protams, Zemežā. Tas būtu skaistāk nekā visu laiku brauc mašīnas un klientu skaita, cik mašīnas ja ir pabraukuši garām, bet viņš redzētu kaut kādu savādāku ainu pa logu un viņš varētu iziet, varbūt pastaigāties un piederīgie varētu viņu aizvest pa meža taku, jā, kaut kādā.
Jā, tam ir ļoti liela nozīme, gan aprūpes centra atrašanas vieta, gan arī nu, vispārējams pieejamība, jā, gan nu, kaut tā pati piederīgo nokļūšanu līdz tai vietai. Kaut šobrīd sastopos ar tādu problēmu, ka piederīgiem, nu viņi prasa, nu ko vēl, ja, ko jūs varat ieteikt, vai jūs varat kaut ko ieteikt. Nu es saku, jā, nu ir, jā, jāmeklē, ir. Bet kur lētāk, maksā? Kur lētāk, jā, nu ir tur, nu Daugavpilī lētāk. Nu kā tad es apciemošu savu mammu, ja? Nu tas nē, tas viņai būs ļoti liels stress, ka nē, tad labāk šeit, ja, pa naudu, un lai tie varbūt apstākļi nav tik perfekti, tur nav tā aina pa logu vai nav iespējams varbūt pastaigāt ar to klientu ārpus centriņa. Bet tā saikne viņa nepārtrūkst un nepārtraukti. Piederīgie apmeklē un mamma zina, ka jā, šodien, rīt, parīt būs mana meita klāt un viņa tepat ir netālu. Antoni, tu esi domājusi par savām skaistajām vecumdienām? Kur tu jā, redzi? Es esmu domājusi, bet droši vien tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc mēs uzsākām šo projektu, jo nu, domas par vecumu un galīgumu ir diezgan satraucošas. Es nezinu, kāda ir atbilde. Es pieņemu, ka nu, visticamāk nebūs tādi, nezinu, radinieki, kas varēs par mani parūpēties, ņemot vērā to, kā mums tā kā sarūk vai ne, tās atvases ģimenē. Un nu, tad, jā, nu, droši, nu, es ceru, vai ne, ka būs izveidot tādu sistēmu, varbūt ar lielāku sabiedrības arī iesaisti, nu, tā, lai seniori nejūtas izolēti no pārējās pasaules, vienkārši nu, tajā vai ne, savā namā, neko citu neredzot kā vienīgi citus seniors. Nu, tas būtu drušaini jauki. Jā. Lai visiem būtu skaisti ciemet. Ati, tavi noslēguma vārdi. Ir ļoti svarīgi no cilvēka tipa. Jā. Kāds viņš ir? Piemēram, man nav problēma. Es skaidri zinu, kas notiks. Ja? Kas notiks? Nu, ko es dzīvošu laukos, man ir savu koku apstrādes darbnīcu, man ir savu pirtiņu vai ne. Paldies Dievam, es neko vairāk negribu. Ja? Es to novēlu mums visiem, lai mums ir savu koku apstrādes darbnīcu, savu pirtiņu, skaisti lauki. Tas izklausās pēc tām vecumdienām. Un galvenais veselība. Man šķiet, ka visa pamatā jau ir veselība. Paldies viesiem, ka šodien bijāt pie mums studijā. Vairāk par šo tēmu varat lasīt un iesaistīties diskusijās TV3.lv veselības vītres zilonis. Mēs tiekamies jau citā reizē. Vislabāk!